vecāki, ko gan vēl vairāk gribas dzirdēt tiem, kuriem tie bija pusauģu gadu jaunības laiks vai briedumu vecums, un kurš gan vēl izteiktāk spētu ļaut grimdēties atmiņās kā leģendārās Sirža Lauzē grupas Tranzīts un Hamiljoni? Abas grupas gaidīs uz tikšanos savus fanus un mūzikas cienītājs koncertā Vecie labie 90. VF kultūras pilī šo sestdien. Šorīt grupas Hamiljoni dalībnieki Ēriks Budevits un Andris Venbergs ir pie mums viesos un arī Raivo Stašāns mūziķis. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Prieks redzēt, nu, kam tad tā ideja pieder Tranzītam vai Hamiljoniem, ka vajadzētu apvienoties un šādu koncertu uzrīkot? Nu, ideja pieder Mārtiņam, kurš organizē šo koncertu, ja? Un viņš sāk, jāsaka, pēkšņi, tā kā mums uz paplātes pienes šito te pārsteigumu, ja? Mēs gan ar Tranzītu neesam nekad koncertējuši kopā, ja? Bet jūs uzreiz bijat gatavi? Jā, protams, jā, mēs vienmēr gatavi. Andri, kā Hamiljoniem klājas pat labam? Hamiljoniem ļoti labi klājās. Jā, mums labi. Tagad šovakar 13. Mājā ir koncerts kopā ar Tranzītu, 90. Gadu mūziku. Nu, diemžēl koncerts izpārdots tādā ziņā, kad nu nevaram. Tas jau par labu. Jā, es teicu, jau labi. Nevaram aicināt, bet tāpēc mēs aicinām cilvēkus, kas nu netika un arī kas tika, mums būs lielais jubilejas koncerts 90. Un kur viņš būs galvenais? Viņš būs. Nu, kur tā būs? Jelgavā Mītavas estrādē. Jā. Tad jau praktiski ierobežoti. Tur jau plašums uzreiz, bet par šo koncertu, kas gaidāms 13. maijā, labi, Hamiljoni, Tranzīts, visu veco labo būs repertuāru. Labākās dziesmas. Viss mēs, protams, nevarēsim nodziedāt, bet būs tās labākās, jā. Tur jau, jā, tad tur būtu baigais laika limits, vai ne, ja tu gribētu visu tās labākās. Tieši tā. Jā, nu, jo minējāt 25 gadu jubileju Hamiljoniem, arī jums individuāli mums katram apaņa jubilejas arī, jā. Tā kā tas tā viss tādā vienā gadā sakrīt, kā vispār to tā var savienot, vai tas tā patiesībā ļoti veiksmīgi, ka tas tā varbūt. Tas tā sagadījās vienkārši. Jā, tieši. Bet tā ļoti veiksmīgi, ne, jo līdz ar to tu vari tos notikumus tā pakārtot. Ko es jau gribēju pateikt par nu, Jelgavas koncertu? Tur būs arī mūsu jaunā albuma prezentācija. Tieši par jaunu albumu gribējām jautāt. Kas tad šajā jaunajā albumā būs? Jā, būs 12 dziesmas. Jā, dziesmas, kas varbūt vēl nav iekļautas nevienā albumā. Un pilnīgi jaunas dziesmas būs arī. Jā. Albuma nosaukums dāvana. Dāvana, jā, tā būs dāvana mums un dāvana, protams, faniem. Jā, tā kā... Jo, redzies, dzimšanas dienās šitās dāvanas tomēr kaut kāda nozīme ir, vai ne? Jā, būs liels šovs, būs pārsteigumi, balvas. Tā kā laipni aicināt, jā. Es atvaros, nepateicu, kurā dātumā te būs koncerts. 9. augustā. 19. augustā. Tieši tā. Apvelkam ar sarkanu pierakstam. Jā, izskaņai kalendāros ierakstam. Balēt. Bet esat kādu muzikālu pārsteigumu apsolījuši arī mums šarī? Ko dzirdēsim? Jā, būs muzikāls pārsteigums, mūsu lieliskā mīlas balāde, vēlreiz no pēdējā albuma, kā tituldziesma, vēlreiz. Lai skan. Svaigžņotā pusnaktī pilmēnes skatlogos spīd. Raugos uz tiem, bet nespēju saskatīt. Meklēju tevi es, gluži kā paslēpes, jo vēlos tev blakus būt. Aizvērtām acīm vis apkārt šķiet aizmīcis. Vienīgi kaut kur vēl plīstāt balsis. Mēnes no sienām zūk, atļauj man tev kolu. Vēlos
es tev blakus vēlreiz būt. Vēlreiz tevi noskūpsti. Vēlreiz matus noglāsti. Tevi cieši skal. Vēlreiz aiziet neatļau. Svaigžņotā pusnaktī pilmēnes skatlogos spīd. Raugos uz tiem, bet nespēju saskatīt. Meklēju tevi es, gluži kā paslēpes, jo vēlos tev blakus vēl. Vēlreiz tevi noskūpsti. Vēlreiz matus noglāsti. Vēlreiz tevi cieši skal. Aiziet neatļaut. Vēlreiz tevi noskūpsti. Vēlreiz matus noglāsti. Vēlreiz tevi cieši skal. Paldies, paldies, paldies grupai Hameleoni, lai tiešām izdevies koncerts. Jā, 9. augusts jau apvilks ar sarkanu kalendārā par šo koncertu. Es jau redzēju dažām dāmām, tas ir diskusa vai dziesma vēlreiz. Vecie labie 90. Vecie labie 90. arī šeit.